Koks ir mans dzīves ceļš, iespēja pasmelties spēku, nomierināt nervus, gūt enerģiju un ierosmi jauniem darbiem, teica mākslinieks Juris Bleiders, kurš gadu gaitā uzkrātajās atklāsmēs dāsni dalās Rugāju centrā paša izveidotajā koka gudrību darbnīcā. Bērnībā daudz grāmatas lasīju, un tad salasījās, izveidojās informācijas mapīte tāda liela, un to mapīti vajadzēja vai nu viņu mest laukā, vai arī likt kaut kur lietā. Staigājot pa mežu, man radās nojās, man es izveidoju koka gudrību darbnīcu. Ja varētu tā teikt, Latviju senču gudrības, tāpēc, ka latvieši tāda bija kā koka tauta, un tad es arī to visu informāciju saprotamā veidā pasniedu cilvēkiem. Sakām vārdu muciņa, laimes poga, soliņš iedvesmai un izzinoši informāciju par koka spēku un tā pielietojumu caur latvisko dzīves ziņu. Ik uz soļa te jūtams mākslinieka atšķirīgais dzīves redzējums, akurātums un prasme. Vēl ir lielā visvarošā meža auss, kur iečukstot savu vēlāko vēlēšanos, tā piepildās. Ir uguns rituāls, kur var sasienot savas dusmas, aizvainojumus, negācijas deviņos mezglos var to visu sadedzināt. Kā mēs ticam, tas mums palīdz. Tāds ir Jura skatījums uz lietām, un lai arī pats sevi nepieskaita pie kristiešiem, mākslinieka ieguldījums Rugāju dievnam atzimšanā ir neizmērojams. Katram mums šajā dzīvē ir kāda sūtība, jo, manuprāt, tā ir mīlestība uz koku, uz dabu. Un zinot jau no jaunības dienām pazīstot Juri, es arī atļāvos uzrunāt, lai viņš mums Augustavas baznīcā izdara savus meistardarbus, jo to, ko viņš paveic ar savām rokām, tur ir ielikta visa sirds un dvēsele. Manuprāt, viņš ļoti unikāli prot sarunāt ar koku, kā strādāt, kā būt, kā veidot. Viņš ir vienkārši super mākslinieks. Altāri, soli, krusts, galdi, krēsli un grāmatplaukti, kur skatiens sniedzas, teju ik uz soļa redzams Jura Bleidera pieskāriens. Cilvēki vienmēr ir apbrīnojuši patiesi to, kā Juris prot sarunāt savus darbus ar koku, kā pārveidot koku, un ka viņš vispār ir cilvēks tāds iekš dabas. Viņš ne tikai strādā ar koku, bet viņš arī izzina dabas dažādas lietas, un cilvēki priecājās un apbrīno viņa spējas, kā viņš to visu prot un zin tik ļoti, ļoti daudz par dabu, par kokiem, par vispār apkārtējo pasauli. Kā dzīst Juris, viss līdšinējais paveikts tikai paša spēkiem, bez kāda atbalsta no citiem avotiem. Lai gan projektu un Eiropas finansējuma iespējas reiz tomēr izmēģinātas. Man vienreiz arī viens tāds projektiņš bija atbrauca komisija un pārbaudīt un teica, man tur piemēram divu dēlīšu trūkst. Šeit es, piemēram, ja es kaut ko veidoju un man nesanāk tā, kā man bija iedomāts, es varu to visu pārtaisīt. Eiropas projektā es vairs tā nevaru. Protams, tas ir, bet Eiropas projektā man arī jāņem aizņēmums, kurš vēlāk jāatmaksā. Šeit man, piemēram, cik es nopelnu, to es iegūdu laika ietilpības ziņā, protams, tas ir ilgāks periods, bet atkal radošāk tas viss. Attīstu savu radošumu, tā varētu tā teikt. Jāpiebilst, ka šobrīd aktīvi ir darbs pie atkal jauna projekta. Tiek atjaunotas darbnīcai līdzās esošās mākslinieka dzimtās mājas ar ieceri saglabāt latgaliešu maizes cepšanas tradīciju. Ir samūrētā maizes krāsnes, top lielais saimes galds, veidosies laikam kulinārās izvirtības, dažādas suvenīri. Kad sāc darboties, tad arī dažām reizēm, ko es iepriekš sadomājis, tas neizdodas, izgudro kaut ko jaunu. Un tā arī tur, piemēram, radošajā procesā var arī vēl kaut kas jauns rasties. Un lai arī Covida laiks arī te ieviesis korekcijas mazinot lielo turisma grupu pieplūdi, viesu koka gudrību darbnīcā netrūkst. Šobrīd īpaši esot aktivizējušās ģimenes ar bērniem, novērtējot tepat Latvijā gūstamās izziņas turismu iespējas. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.